Latviešu valoda kā vienīgā valsts valoda ir Latvijas neatkarīgas valsts pamats. Četras no piecām parlamentā pārstāvētajām partijām pieņēmušas aicinājumu visu tautību Latvijas pilsoņiem aktīvi piedalīties referendumā un balsot pret krievu valodu kā otru valsts valodu. Latvijas televīzijai tapi zināms, ka referendums varētu notikt 18. februārī. Turpina Madara Līcīte. Valdību veidojošās partijas pieņēmušas kopīgu aicinājumu visiem Latvijas pilsoņiem piedalīties referendumā un balsot pret valsts valodas statusu krievu valodai. Latviešu valoda, kā vienīgā valsts valoda, izsaka Latvijas valsts būtību. Latviešu valoda nav apdraudēta, bet ir svarīga šī attieksmes paušana, ka tā ir vērtība, un savukārt citās valodās runājošana, ka tā ir vērtība, ka mūsu valstī dzīvo dažāda tautība cilvēki, kas runā dažādās valodās, bet viņas vieno latviešu valodu. Tā nav vēršanās pret kādu etnisku grupu, ka tas ir vienkārši mēģināt atrast, saprast, izskaidrot, ka latviešu valoda ir vienojošais, nevis ceļošais faktors. Partijas arī plāno skaidrot, kādēļ vajadzētu piedalīties referendumā. Šis nav apspriežams jautājums ar šo referendumu, tad faktiski ir apdraudēts tas svētākais, kas mums ir, mūsu dzīvesveids un kultūra, un tas, ap ko varētu Latvijas nācija saliedēties, apvienoties, tāpēc šeit ir jābūt ļoti skaidrai pozīcija. Šeit nepietiek ar to, ka neatbalstīt vai ignorēt. Šeit ļoti skaidri ir jāpasaka, par ko mēs esam. Nobalsojam vismaz 1 miljons par to, lai visi pasauli patiešām arī redz, ka mēs par savu valodu stāv un krītam. Priekšā stāvošais referendums šodien tika pārnāts arī Saeimas pilsonības likuma izpildes komisijas deputātiem, viesojoties pie valsts prezidenta Andra Bērziņa. Katrā ziņā vajadzētu izvairīties no kaut kādiem ļoti asiem pretnostatījumiem pirms referenduma, lai nav viens sadeva un tagad otru pārvēlsies uz otru pusi. Ar speciāliem aicinājumiem un īpašām kampaņām prezidents neplāno iesaistīties, bet prezidents savu viedokli paudz pietiekami skaidri. Viņš nebūs tas prezidents, kurš parakstīs likumu par otru valsts valodu Latvijā. Savu pozīciju, kā rīkoties referendumā, vēl nav paudzis tikai saskaņas centrs. Partija parakstu vākšanā aktīvi mudināja vēlētājus parakstīties, bet tagad soli par savu rīcību vēl tikai pieņemt lēmumu. Es uzskatu, ka šobrīd Latvijā noteikti nav vajadzīga otra valsts valoda. Skaidrs, ka referendums notiks, bet arī jāsaprot to, ka šobrīd tas konflikts, viņš nav sabiedrisks konflikts, viņš nav konflikts starp cilvēkiem, starp kaimiņiem, starp draugiem. Tas ir tāds politisks konflikts un, manuprāt, galvenais mērķis nepieļaut, lai viņš tagad izplūstu sabiedrību. Lai grozījumi par otras valsts valodas noteikšanu tiktu pieņemti, par tiem jānobalso vismaz 771 tūkstotim vēlētāju. Centrālā vēlēšana komisija sākus parakstu pārbaudi un saskaņā ar mūsu rīcībā esošo informāciju, ja CVK pagūst to izdarīt, Saeima par grozījumiem satversmē lems 22. decembrī, bet referendums varētu notikt 18. februārī. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.